Baltiešu pasaka. Aitu gans čagis. Reiz tālu Altie kalnos bagātā Hana Saltana aitas ganie mazzēns vārdā čagis. Viņš bija apaļš bārenis un Hanam kalpoja par vēdera tiesu. Kādu dienu čagis aitas ganīdams ierauga, ka tepat netālu aizdedzies mežs. Viņš atstāja savu ganāmpulku un skrien mežu glābt. Čagis skatās, pašās liesmu mēlēs stāv stalta priede, bet pa tās stumbru ložņā gara raiba čūska, glābdamās uzrāpusies jau pašā galotnē. Zēnam kļuva čūskas žēl. Viņš pastiepa čūskai pretī garu nūju, iznesa čūsku no uguns un nolika uz akmens. Nodzēsis uguni, čagis skatās, čūska norāpusies no akmens un kaut ko zemē meklē. Zēns pieiet klāt un čūska stiep pretī mazu baltu oliņu. Čagis paņem oliņu un aiziet pie ganāmpulka. Pēc kāda brīža čagisam ļoti iegribas ēst. Nu viņš atceras čūskas dāvanu, izvelk oliņu no kabatas un apēd to. Zili brīnumi! Tai pašā mirklī zēns sāk saprast zvēru, putnu un koku valodu. Klau, garas apsūnojušas egles galotnē tup krauklis un aicina savus draugus. Krā, krā, purva, akacī iestiga kumeliņš. Šodien būs dzīres. Čagis aizsteidzas uz purvu un redz, ka kumeliņš iestidzis purva akacī. Netiek laukā. Zēns noņem siksnu, uzmet kumeliņam cilpu un izvelk no akača. Paldies, Čagis, tu man izglābi, kumeliņš saka. Par to es tev kalpošu visu mūžu. Ja tev manis kādreiz vajag, iesvilpies un es būšu klāt. Čagis iet atpakaļ kalnos pie sava ganāmpulka. Te kaut kurais klints skan sīka žēla balstiņa. Mikumē! Glābiet mani, glābiet! Čagis paskatās, gar klinti skrien mazs kazlēniņš, bet viņam pa pēdām liels pelēks vilks. Čagis uzvalk loku un nomērķē nekrietnajam pelēcim taisni virsu. Paldies, Čagis, tu man izglābi, kazlēniņš saka, par to es tev kalpošu visu mūžu. Ja tev manis ievajagas, iesvilpies un es būšu klāt. Paiet viens gads, paiet otrs, Čagis gana Hana Saltana aitas, bet Hans ganam nedomā algu maksāt. Reiz Čagis aitu barā pamana kādu mazu vārgu dzeltenu jēriņu, kas nekādi nevarēja tikt baram līdz. Citas aitas viņu bada un saka. Kur tu tāds vārgulis radies? Tu neesi no mūsējiem, vācies prom. Čagis to dzirdēdams paņem jēriņu klēpī, padzirdīja un vienmēr nēsāja to sev līdz. Kādreiz Hans Saltans, redzēdams, ka Čagis nēsā dzelteno jēriņu, dusmās iebrēcās. Ei, aitu gan, kur tu ņēmi šo vārgulīgo neglīteni? Manā ganāmpulkā tādi nav redzēti. Sviet to zemē un uzmani labāk manu ganāmpulku, vai vācies prom ar visu jēru. Algas tev neredzēt kā savu ausu. Čagis atcerēs savus draugus. Viņš iesvilpās vienu reizi, atskrēja kumeliņš, iesvilpās otru reizi, atskrēja kazlēns. Sēstieties visi trīs man mugurā un turieties, kumeliņš teica. Čagis paņēma jēriņu kreisajā rokā, kazlēnu labajā un uzsēdās kumeliņam mugurā. Zibens ātrumā kumeliņš drāzās uz priekšu, pāri kalniem un mežiem, pāri upēm un pļavām, kamēr nonāca piecu zilu kalnu pakājē, ziedošā ielejā. Te nu mēs dzīvosim, draugi nolēma. Kamēr kumeliņš, kazlēns un jērs pļavā sulīgu zāli plūc, Čagis kalnu pakāja mājiņu būvē. Zaru sienas, skuju jumts, sūnu grīda, smilgu gulta. Otrā rītā, saulē lecot, Čagis pieceļas un nevar vien nobrīnīties. No vakarējās būdiņas nevēs, tās vietā stāv skaista balta zīda telts, izklāta ar debeszīliem paklājiem. Telts vidū krāšņas brokāta galdauts, uz tā zelta bļodas, sudraba kausi, neredzēt ēdieni. Ēd, cik gribi, mazāk nekļūst.
Čagis nevar vien nobrīnīties, nu sauks savus draugus, pasvilp vienreiz, taisni uz balto telti drāžas dārgs zirgs, īs skaistulis. Pasvilp otrais, no zila kalna klins cienīgi kāplējā zeltragains tūrs, pasvilp trešoreiz, no pļavas attek auns ar zelta vilnu. Čagis netic savām acīm. Zēns noliecas pār strautiņu, lai noskalotu seju. Viņam pretī raugās stelts jauneklis krāšņā tērpā. Čagis pats sevi vairs nepazīst. Vēl šodien Čagis ar saviem draugiem dzīvo baltajā teltī un palīdz visiem, kam palīdzība vajadzīga. Ja neticat, uzmeklējiet piecus zilos kalnus, tad redzēsiet.